Re! Viss ēters ir te! Latvijas Leļļu teātra pandēmijas laikā atklātās virtuālās teātra telpas divānu zāli. Repertuārs šodien papildināts ar jaunām izrādēm. Kopumā 14 iestudējumi domāti gan pašiem mazākajiem, kuri teātrī vēl nemaz nav bijuši, gan skolas vecuma bērniem un arī dzin pieaugušu auditorijai. Iegādājoties ģimenes biļeti uz dīvāna zāles, dīvāna izrādes iestudējumu, skatītājs saņem 72 stundas derīgu piekļuves kodu, kuru norādītajā laikā iespējams izmantot neierobežotu reižu skaitu. Mūsu filmēšanas grupa devās uz teātra pagaidu un mēģinājumu mājvietu Rīgā Lāčplēšu ielā. Un skatāmies Anetes Lesītes sižetā. Nu, žurkam tagad ir brīvais laiciņš, vienīgi nekur nevar iet. Bet nu tā, es jau tikai pa māju. Baron ielā jāsāk remontiņu taisīt. Man tur būs tagad labāk tā zāle. Laikā, kad ar skatītājiem klātienē tikties nav iespējams, Latvijas Leļļu teātris turpina spēlēt jau pirmā pandēmijas viļņa laikā atvērtajā spēles laukumā divām zālē. Tā ir virtuālā teātra telpa, kuras repertuārā iekļautas 14 izrāžu digitālās versijas. Ir tādi divi brīnišķīgi iemesli, kāpēc lai to darītu. Viens iemesls ir tāds, ka izrādes, kuras ir tā saucamās trostu izrādes, kuras mēs spēlējam virs širmja, tās mēs nerādīsim un skatītāji klātienē neredzēs patiešām arī ārpus visām pandēmijām, vēl kāds pāris gads, jo kamēr teātris ir remontā, mēs esam citās telpās un ir iespēja redzēt to tūplānā. Ja, piemēram, izrādē esot klāt, jūs sēžat pēdējā rindā, tad jūs varat neredzēt nianses, ko jūs tagad varēsiet ieraudzīt. Skatītāji varēs sastapties ar visdažādākajiem izrāžu varoņiem – Pelnrušķītam divām lotiņām, Emīlu un Berlīnas zēniem, Pifu un Maksu un Moricu, Lelīti, Lolīti un daudziem citiem. Jaunākais izrādes ieraksts, kas iekļauts dīvānzāles repertorā, ir Šarla Perro slavenā pasaka Pelnrušķīt, kas veidota klasiskajā širmja leļu tehnikā, un no kuras pie mums uz filmēšanu arī žurks atskrējis. Šī vismaz ir kaut kāda iespēja mums atgādināt par sevi skatītājiem, jo aug jau tagad cilvēki, kuri jau vairākus gadus ne viņi jēdzīgi iet uz skolu, nu, ne arī viņi iet uz teātri. Nu, divus gadus, trīs gadus, četrus gadus, un tu jau būs pēc tam paudzes, kas vispār nezinās, kas tas tāds ir. Raudāt gribās, nu. Kad es varēšu pa īsto skatītāju satikt ko? Kad? Kad? Tagad viss skatīsies tikai tajā, nu, dīvānā. Nu, labi, ka vismaz tur skatās. Latvijas Leļļu teātrī režisors Edgars Niklasons pandēmijas laikā radījis arī jaunu animācijas miniseriālu Nīna un Le Corbusier, kas skatītājiem pieejams bez maksas un skatāms gan teātra mājaslapā, gan YouTube kanālā. Šī ir, kā mēs to saucam, dzīvās animācijas izrāde, to reāli laikā darbina aktieri. Multfilms galvenie varoņi ir meitene vārdā Nīna un viņas pieklīdušais purva bruņurupucis Le Corbusier. Un principā tas stāsts ir, nu, par emocijām. Mamma, čau! Tehnikas skaidru ceļu iedod kodoskops, kas projicē attēli, skaidrs, ka attēls ir tāds puscaurspīdīgs. Un tad arī lēlītes ir grieztas no caurspīdīga materiāla. Cilvēki foni ir vairāk mana pārziņa un dzīvnieku zīme Edgars. Nākamā gada janvārī taps animācijas seriāla turpinājums. Aneta Lesīte, Ivo Veiss, Rīta Panorāma.